un šobrīd tiešraidē mums ir pievienojies bijušais aizsardzības ministrs, politologs arī Latvijas Tautas fronts aktīvis Tāvs Jundzis. Sveicināti! Labdien! Junču kungs, mēs šodien esam dzirdējuši ļoti dažādus vērtējumus šai dienai, saucot to par lielu dienu, par svētku dienu. Kā šodien sauksiet jūs? Nu, es domāju, ka varētu tam tiešām pievienoties, jo man kaut kā tas tieši saistās ar līdzīgu situāciju, ko daudz arī no mums ir piedzīvojuši. Tieši pirms 31 gada, varbūt vēl kāda diena vairāk, varbūt tas bija Ļeņina pieminekļa demontāža pašā Rīgas centrā. Un tur jau var mēs stāvējām visu nakti, tur arī bija svētku sajūta, kad viens okupācijas un viens ļaunuma simbols Latvijas centrā Rīgas pilsētā tiek gāzs, tas arī nebija viegls process, tas aizņēma visu nakti. Nu, vienīgais varbūt tā atšķirība, ja tā salīdzinām to, kas notiek Pārdaugavā un ar Ļeņina pieminekli, varbūt ir tā, ka nu, tur gan nebija mūs tādu pretinieku, vismaz redzam pirms 31 gada, kad jauts to Ļeņina pieminekam nost, un visi tur bija draudzīgi, kā saka, aplaudēja un kādu dziesmu vēl patriotiski nodziedāja, kamēr vīri ņēmās. Nu, drusiņ, pa 31 gadu tā situācija īsti nepareizā virzienā laikam aizvirzījusies, ka mums tomēr ir arī kaut kāda daļa sabiedrības, kuri diezgan atklāti demonstrē necieni pret Latvijas valsti, pret mūsu neatkarību, pret mūsu vēsturi. Jautājums droši vien viens ir, kāpēc tas ir ilglaicis laiku ticis pieļauts. No otras puses, mēs arī ļoti labi zinām, ka šis pats piemineklis daudzu gadu garumā ir apzināti izmantots mērķiem droši vien, lai to nozīmi aizvien vairāk viņa vairotu. Jo cilvēku skaits, kas pēdējos, kaut vai šķiet, lai šo desmit gados sāk iet pie pieminekļa, tikai auga un auga. Nu, protams, jā, nu, varētu tā teikt, teiksim, bārstot pelnus arī sev un politiķiem uz galvas, ja, ka, teiksim, nu, kāpēc 31 gadu pēc neatkarības atjaunošanas tikai tagad, ja. Bet, nu, godīgi sakot, es pats varu atceros, arī esmu bijis politiķis 90. Gados, nu, mums bija citas prioritātes, arī ļoti steidzamas. Protams, arī neizdarīti darbi, tāpat latviešu valodas skolās, ja, ko vajadzēja jau tad darīt, ja. Nu, varbūt tas piemineklis nebija tā pirmā prioritāte. Otra lieta, godīgi sakot, nu, to vēsturi jau man būtu, man teiksim, darbojoties tieši vairāk zinātnē, jāsaka, mēs jau to vēsturi, nu, patieso Latvijas un Baltijas valstu vēsturi, mēs jau diezgan daudz pie tā strādājām Latvijas un Baltijas valstu zinātnieki, tā skaitā arī ar Krievijas zinātniekiem un arī ar mēģinājām tur Krievijas arhīvos iekļūt un dažas konferences ir bijušas, nu, jāsaka, gan ar mainīgiem rezultātiem, lai, teiksim, tā kā mēs zinātnieki centāmies jau to vēsturi grāmatās un zinātnē, teiksim, padarīt iespējami objektīvāku. Bet, nu, varbūt tiešām tagad ir pēdējais laiks pienācis, kad arī faktiski vēsturi jau veido ne tikai zinātnieki, ne tikai grāmatas, bet veido jau arī faktiski tādi monumenti, teiksim, kā šis te piemineklis Pārdaugā, un, protams, vēl vairāk 10 pieminekļu pilna Latvija, ja? Nu, tā arī ir nepatiesās vēstures veidošana mūsu īpaši jauniešu apziņā un varbūt izpratnē par vēsturi. Tāpēc domāju, ka, nu, varbūt ir pavēlu, bet es tomēr priecājos un es domāju, ka ir īstais laiks, īpaši tagad, kad Krievija... Diemžēl mums ir pārtrūkuši... Savu seju. Uz mirkli mēs pazaudējām savienojumu ar jums, Junču kungs, bet tas, ko es vēl vēlējos vaicāt, ir šodien jau vairāk kārt no ļoti daudziem cilvēkiem izskan šis salīdzinājums par to, ka pieminekli fiziski var nojaukt, bet to nevar nojaukt cilvēku prātos. Man laikam jums jālūdz ļoti daudz nekustēties ar telefonu, jo uz laiku pa laikam mums pazūd signāls. Tas jautājums ir par to, kas notiek turpmāk. Jūsuprāt, kam būtu jānotiek, jo skaidrs, ka ar pieminekļu nojaukšanu visas tās problēmas, kas ir mūsu sabiedrībā, tā ar vienu dienu neatrisināsies. Es domāju, ka šobrīd īstenībā mūsu vēsture un Eiropas un pasaules vēsture risinās Ukrainā, un tas ir vienīgais, kas jādara, nav jādomā kāds abstrakts lietas, tik daudz šobrīd jāpalīdz Ukrainai, jāpalīdz nolikt Krieviju savā vietā, un īstenībā tas ir īstenībā visu mūsu problēmu risinājums. Un jā, diemžēl mums laika pa laikam zūd savienojums ar jums. Mums ir
Diemžēl. Tā kā es domāju, ka mums ir tagad pats galvenais ir palīdzēt Ukrainai. Tā ir arī mūsu nākotne un arī mūsu brīvība un neatkarība.